Labdien, Lemberkungs, ir pienācis laiks mūsu ikdienas sarunai. Es redzu, ka šodien jūs neesat viens. Kā jūs to varētu izskaidrot? Nu, šodien ir divas ēnas. Jā. Viena ēna tepat no Pāvilos, otra no Rīgas. Tad viņš šodien sako jūsu dienai. Jā, mēs kopā strādājam. Aizvadītajās divās nedēļās, kamēr mums nebija šīta video sesija, ir kā svarīgākais iekšpolitiskais notikums Latvijā. Protams, ir bijis šis referendums par valodas jautājumu. Varbūt jūs īsumā varētu komentēt, kā jūs vērtējat referendumu rezultātus? Nu, es nepievienojos tām fanfārām, kuras esmu dzirdējis no daudziem esošiem bijušiem politiķiem, cik citas jauki, cik ir skaisti, 75% pret otras valsts valodas ieviešanai mūsu satversmē. Es gairāk uzmanības pieešu, ka 25% ir par, un Latgalei vairāk kā pusi. Un es domāju, ka tas ļoti skaidri parāda cipariskā izteiksmē, ka Latvijā ir cietusi pilnīgi neveiksmi, ir neveiksmīgi realizēt sabiedrības integrācijas politika. Lai ir bijuši dažādi dokumenti, ir bijuši ministri, ir visādi plāni vēl nesen izstrādāti, bet tas rezultāts ir negatīvs. Un ja mēs paskatāmies, tad sabiedrības tāda sadalīšanās pēc valodas, ko lieto arī informatīvā telpa sadalīta pilnībā, saziņas valoda savā starpā. Nu, tas viss ir pateicoties, diemžēl, ļoti nesaprātīgiem veselai virtnēm soļu un pamatā tie soļi, kas spērt izglītības jomā, jo, kā atceramies, tika pieņemti vairāk kārt administratīvi lēmumi, lai piespiestu ļoti strauji pāriet uz apmācībām latviešu valodā, ignorējot gan skolnieku sagatavotības līmenī, gan pedagogu sagatavotības līmenī, gan pašu vecāku gatavību, gan mācību grāmatu vai mācību līdzekļu gatavību. Ja? Nu, vārts, ko neviens nav gatavs, vienkārši politisks lēmums, un tam ir bijušas negatīvas sekas. Un tagad, kad tiek aktīvi stumta cauri ideja, ka mācības valsts un pašvaldības skolās, tā skaitā bērndārzos, notiek tikai valsts valodā. Nu, skaidrs, ka tās izsauc ļoti negatīvu reakciju, bet nekāda praktiska pozitīva rezultāta jau tam nav. Tas notrādi. Pirms tam, kad sāka šī skola aktivitātes jaunais laiks, un tas ir 2003. Gads, es vēroju Ventspilī, diezgan stabili bija tā, kad bērni, kas mācās pirmā klasē, skolās ar krievu valodu samazinājās, un bērni, kas mācās pirmās klasēs latviešu skolās, palielinājās. Tad, citiem vārdiem, mazākuma tautība vecāki savus bērnus virzīja mācīties latviešu skolās no pirmās klases. Loģiski, viņš beigs latviešu skolu, viņš perfekti zinās latviešu valodu. Viens neašķirs, kāda viņam ir dzimtā valoda un kas viņam bijuši, kas viņš pēc tautības. Tas šis process pēc tās aktivitātēm attiecībā uz skolām un valodu, kāda notika 2003. Gadā, 2004. Gadā, šis process pilnīgi apstājās. Sākās aizsargāt savu identitāti, savu valodu, savus bērnus, un tas rezultāts tāds ir šobrīd, kāds nu viņš diemžēl ir. Tas ir ļoti slikts. Bet tas, kad netiek reāli un kritiski novērtēt šie rezultāti, norāda, ka politiskā elite nav neko sapratusi, un viņi nesapratīs tik ilgi, kamēr nenotiks kaut kas nopietnāks. Kaut gan referendums, es domāju, tas jāpiek gana nopietni. Jā. Turpinot tēmu par referendumiem, mums kāds, kurš parakstījies kā sašutis, raksta tā, saskaņas centrs grib atkal atlaist Saeimu un rīkot vēl dažādas referendumus. Cik reāli ir tas, ka viņi to darīs, jūsuprāt? Nu, tas jājautā viņiem, bet nu, mēs atceramies, bija referendums par pensiju palielināšanu. Un tur diezgan maz pietrūka, lai pensijas tiktu būtiski palielināts. Ja tas referendums būtu sekmīgi beidzies un atceramies to, vienotība organizēja to referendumu, pēc būtības tas bija pa budžetu. Un pēc sadversmes pa budžetu vispār nedrīkst organizēt referendumus. Bet tomēr tas notika. Ja tas būtu beidzies sekmīgi, tad šobrīd vajadzētu pensijām budžetā 400 miljonu latus katru gadu. Katru gadu plus 400 miljonu papildus. Jā. Tas būtu pilnīgs un absolūts bankrots. Tā kā
Tas, kad ir tiesības sludināt referendumu, tas ir svarīgi, bet ja kādam nepatīk, ka notiek referendumi, nu tad vajag cilvēkiem skaidrot, lai viņiem nebūtu vēlēšanās iet šo izmisuma soli un parakstīties un virzīt jautājumus referendumu. Tas nozīmē, ka dotajā jautājumā vara nav spējīga izskaidrot, pārliecināt sabiedrību, ka varam iztikt bez referenduma un tā problēma, kas tiek pacelta, ka viņa nav tāda problēma, pa kuru vajadzētu atbalstīt referendumu ierosinājumu. Demokrātiskā valstī nav cita instrumenta, kā pārliecināt sabiedrību. Politiskā elita grib diktēt. To drīkst, tad, kad viņi paši taisīja referendumu, tas ir labi. Bet, ja kāds cits taisīja referendumu, tas ir slikti. Tas ir nepareizi. Vajag ierobežot aģitāciju, to vajag, visu vajag ierobežot. Nu, viņi ir labi Staļina un Hitlera mazbērni, tikai ar savā domāšanā katrā gadījumā. Šonadēļ arī tika pacelts jautājums par iespēju ierosinājumu par noteikti pareizticīgo Ziemassvētku, kā svētku dienu visā Latvijā. Mater portālā vaicā, vai jūs atbalstāt šādu ierosinājumu? Pareizticība Latvijā kā kristīgā ticība parādījās pirms katoļiem. Tas ir apmēram 9. gadsimts. 9. gadsimts pēc Kristus dzimšanas. Atceramies, ka varbūt pat agrāk. Atceramies, krustneši katolicismu atnesa 12. gadsimts, 13. gadsimts Latvijā. Nu, un, protams, pareizticīgo baznīca, nu, viņai senas saknes, un es domāju, ka mēs nabagi nepaliksim, kad to vienu dienu tiem pareizticīgiem arī iedotu. Nu, un es domāju, ka priecīgi pa svētkiem jau būs ne tikai pareizticīgiem. Es domāju, ka lielākā daļa. Tautsēmniecība no tā necietīs, jūs prāt. Nu, ja mēs skatāmies tā ļoti no tautsēmniecības iedomā, tad vispār nevienu svētku dienu, mīļā. Un bez atvaļinājuma. Diez vai tas būs pareizi. Droši vien daudziem nepas. Aktuāls jautājums bija šobrīd arī par pensionēšanās vecumu paaugstināšanu. Un Aneta mums portālā jautā, 2014. Gadā atkal plāno paaugstināt pensionēšanās vecumu. Vai jūsuprāt, tas ir pareizi? Šo jautājumu diskutēju pirms diviem gadiem. Tad, kad bija tā pavisam dziļa sociāla-ekonomiskā krīze. Un tad es atceros, valdība vienojās ar sociālajiem partneriem, tā skaitā ar pensionāru biedrībām, kas pārstāv pensionāru intereses, kad šāda te pensionēšanas palielināšana pakāpeniski varētu tikt uzsākt no 16. Gada. Un par cik tāda vienošanās bija, un tas bija pasludināts, un tas bija pateikts, es domāju, ka mainīt tagad uz 14. Gadu būtu nepareizi. Tāpēc es neatbalstu 14. Gadu, kā pirmo gadu, kad tiek palielināts pensijas. Pensionēšanās vecums tā. Vakar pie mums Ventspilī viesojas arī veselības ministre. Kārlis epastā mums jautā, ko labi sarunājāt, vai mūsu slimnīca beidzot noslēdz līgumu ar valsti, vai Ventspiliniekiem nav jāsatraucas, ka viņi saņems nepieciešamo ārstu palīdzību? Jā, tad, nu, tur man jā, bez cipariem tad tur neko es nevaru pateikt. Tad pagājušā gadā, piemēram, terapeitiskam slimniekam ar ministru kabinetu noteikumiem bija noteikts, ka maksa finansējums ir 244 lati uz vienu pacientu. Vidēji viens pacients pavadīja slimnīcā ap 6-7 dienas. Nu, nepilnīgi 7 dienas. Uz vienu pacientu. 244. Šogad 115. Nu, kā es domāju? Tāpēc ka vienkārši vajadzēja konsolidēt, noņēma naudu medicīnai, noziņoja valūtas fondam un komisijai, ka viss kārtībā, bet tas, ka vai mazākā pusi naudas slimnieka ārstēšanai slimnīcā un nevar uz pusi lētāk ārstēt, nevar. Zāles nepaliek lētāk, selektība nepaliek lētāk, darba algas nesamazinās. Un var sakot, tas nav iespējams vienkārši. Un tāpēc arī lielākā daļa slimnīca nav parakstījuši šīs te vienošanās, faktiski izņemot tikai valsts slimnīca. Ir parakstījis laikam Rēzeknes. Kurzemē neviena slimnīca nav parakstījusi valsti, jo, ja parakstu šādiem noteikumiem līgumu, tad katrs pacients mīnusā ir 130 lati mīnusā. Jo vairāk pacienti, katrs pacients. Nu, skaidrs, ka tā nevar būt, jo tad ir bankrots, jo tad slimnīca pēc kaut kāda laika slēgs ciet, un tad viņi paši teiks, ko tad jūs paši vainīgi neprotu saimniekot. Nu, vakar Circeri teica, kad uz valdību sēdies, ka 10 miljonu Latviju iedos papildus,
bet kopējais deficīts ir 27 miljoni. Ja no 27 atņemam 10, vēl 17 mīnus. Līdz ar to mans ierosinājums bija tāds, ka ir zināms skaits nauda, izmaksas uz vienu, piemēram, terapeitisko pacientu ir 239 lati, izdalam kopējo summu 239 latiem, iegūstam, cik pacients var izārstēt. Ja vidēji mēnesī ārstē apmēram ap 600 pacientu, ja? Nu tad jūs varat izrēķināt viegli, tas būtu kādiem 9 mēnešiem, nu pēc šī pielikuma nauda tā kā varētu būt. Nu tie pēdējie 3 mēneši, nu tie vienkārši valdībai jāmeklē līdz tam naudu, nu viss tās. Tā kā bumba ir Dombrovska pusē, un Dombrovska vilka faktiski, un arī, protams, veselības ministrs pusē. Skaidrs. Tad mums bija arī tāds jautājums rubrikā Halo Ventspils klausās. Tāds jautājums, kādēļ daudzās Latvijas pilsētās, kurās ir kā vidējais dzīves līmenis ir zemāks, piemēram, Jēkabpilī, Rēzeknē, kā arī Jūrmalā un Rīgā, daudz bērnu ģimenēm ir nekustamā īpašuma nodokļa atlaides, bet Ventspilī nav, un vai ir cerības, ka tādas būs? Jā, nu nav taisnība. Tad nekustamā īpašuma nodokļa atlaides mums ir. Daudz bērnu ģimenēm, ja? Vispār pa cipariem, 159 daudz bērnu ģimenes Ventspilī, no tām 90 mazdodošanās vai trūcīgas, 90. Lūk, jo bērnu skaits jau neraksturo uzreiz labklājību vai nabadzību. Varbūt bagāts cilvēks, viņam būtu 5 bērni, viņš varbūt miljonārs, nenozīmē, ka viņam tāpēc jābūt bērnam brīvpusdienu, viņš var pats nofinansēt to latu 20 dienā. Lūk, un tātad šiem te trūcīgām un mazrodošanām tām personām, trūcīgām ir 90% nekustamā īpaša nodokļa atlaide, un mazrodošanām ir 70% nodokļa atlaide. Tad tas attiec 90 ģimenē. Nu, un es man liekas, vien tas balsī tas nebija. Jā, es lasīju, jā, es palūdzu, lai man iedot, es vienkārši kaut kur aizmirstu, jo te ir no 10. Tātad mums daudz bērnu ģimenēm ir pabalsts Ziemassvētkos, pabalsts mācību līdzekļu iegādēji, pabalsts 9. un 12. klases izlaidumam, pabalsts uz mātes dienu, pabalsts ūdens un kanalizācijas izdevumu sekšanai, ūdens skaitītu uzstādīšanai, dzīvokļu pabalsts siltmeņas izdevumu sekšanai, tātad atbalsts ir mūzikas maksas sekšanai mūzikas skolā, pabalsts sakarā bērnu piedzimšanu, ir speciāls mazrodošanāto jauniešu turpmākās izglītības fonds, ir brīvpusdienas skolniekiem un ēdināšana pirmskolas iestādēs mums ir atbalsts. Tā kā mums ir 10 dažādi atbalsta virzieni, tā kā runāt, ka nav vai kā, tas nav pareizi. Savukārt, kaut kādu pabalstu sniegt, ka vispār viss pavelti, tas nav pareizi, jo tad tas neracionāli tiek iztērēt resursus. Jo vajag tā, lai cilvēks arī līdz kaut ko piemaksā, un viņš savu naudu, viņš tad sāk domāt, vajag viņam to vai nevajag. Nu tā, mēs arī gan strādājam pie tā, ka varbūt vēl kādus varētu atbalstīt daudz bērnu ģimenēm. Arī, ja viņas nav mazdodrošanās? Nu, bet tad vienalga jābūt ir kaut kādiem ienākuma līmenim. Nu, atvienojiet, nu labi, man divi bērni būtu trīs, ja? Nu, kāpēc, lai man maksātu kādus pabalstu? Nu, tas nav pareizi vienkārši. Nu. Nu, lai tā nauda neiet man vai kādam citam pietiekam pārtikušam cilvēkam, bet lai iet tiem, kuriem kam vajadzīgs. Ja? Nevis tā, ka kritērijs ir bērni. Bērni jau nav kritērijs, ja? Jautājums ir, cik ir naudas resursi, lai tos bērnus varētu normāli uzturēt, izskolot un tam līdzīgi. Tur jau ir tas palīdzība vajadzīga. Ja? Mm-hmm. Tad vēl Halo Ventspils klausās bija šāds ieraksts. Varbūt pašvaldības policijai vairāk uzmanības jāpievērš lietuviešu makšķerniekiem, nevis tiem, kas braukā pa Būšnieku ezeru ledu. Domāju, ka šie makšķernieki mēslodami nodara lielāku kaitējumu videi. Gribētu dzirdēt arī Ventspils domas deputāta viedokli. Jā. Nu, mēs saistošajos noteikumos esam ierakstījuši tagad, ka drīkst makšķerēt zīves zem ledus, zemlētas makšķerēšana beigt. Man liekas, tā bija sākt var 2 stundas pirms saules lēkta un jābeidz nevēlāk ar 2 stundas pēc. Jo viss tā cūkošanās notiek tumšā dienas laikā, jo tur blakus ir vietēji un tā viņi pazvana policijai, policija atbrauc. Jā, nu vismaz tā, un jo pagājuši, kad tas tika novērots. Jā. Bet nu, tagad mums izietie saistieši noteikumi to saskaņošanas procedūru. Ja? Viņi vēl, man liekas, ka nav stājušies spēkā, ja? Bet nu, viņi drīzumā sāsies. Nu, duši vien uz nākušo gadu viņi reāli varēs darboties. Bet nu, jāudzina lietuviešu
drauguļas. Un savukārt, attiecībā uz braukšanu pa Bušnieku ezeru ledu, kāds ir jūsu viedoklis? Viņš šobrīd ir aizliegts, tāpēc, ka tur ir aizsargājumā dabas teritorija. Nu, es personīgi uzskatu, ka var braukt. Protams, ir svarīgi, nu, ja mašīna tehniskā kārtībā, nu, viņas netiek kaut kā dēļa vai kas, es uzskatu, ka var braukt, jo tas neko netraucē, tu brauc pa ledu. Kāpēc es atbalstu to lietu? Tāpēc, ka ir svarīgi, lai cilvēki prot mācas braukt, madīt mašīnu. Jo viena jau nemāca braukt, māca satiksmes noteikumus, ja? Bet braukt pa ledu, pa sliktu ceļu, savaldīt mašīnu, ka viņu samet izgriezt, atkal nolikt atpakaļ ceļa, to jau nevienam nemāca. Ja? Un tagad, cik mums bieži jābrauc Ventspilī vienlaika apstākļi, teiksim, te lietas līst, pabrauc līdz Popēji jau viegls sniegs, tur tālāk jau liels sniegs, ceļš nav tīrīts, putra, viegli sanes mašīnu, vai ne? Un tad cilvēks, viņš jau brauc, viņš var mierīgi, viņš var nu, tā ar spēlējoties var braukt, bet tur vajag pabraukt un diezgan daudz pa ledu. Es arī speciāli esmu trenējies, mācījies braukt uz ledus, es gan sen neesmu braucis, jāsaka. Un tagad, kad bija slidens, es jūtu, ka es to mašīnu vairs tik labi nejūtu, kā kādreiz es viņu jūtu. Lai varētu savākt. Tā kā es tur neredzu. Un daba, nu kāda daba? Nu viņi brauc pa ledu. Nu viņi tak nebrauc ne ūdenī, ne zem ūdens, ne pa niedrēm, nekā. Nu, tur es neredzu nekādu kaitējumu, atklāti sakot. Un Somijā, starp citu, visa apmācība notiek tikai uz ledus, uz ezeriem. Jā, es pats esmu braucis tur. Nu. Tā, un tad mums vēl bija Ventspils portālā, kāds cilvēks satraucās par 9-stāvu māju kvalitāti un cik tās ir drošas, rakstīts tā. Tika paredzēts izmantot 25 gadus un pēc tam jauknos, tātad tām, kuras uzbūvētas pirms 1987. Gada, bija jābūt nojauktām. Esmu dzirdējis, ka dažas devenas bijušajā padomjas teritorijā ir jau sabrukušas. Cik droši cilvēkiem ir dzīvot šādās ēkās? Jā, nu labs jautājums. Tātad, sakarā to, ka tik tiešām padomu laiku blokmājām ir tīpaši, ir ierobežots eksploatācijas laiks, nu tas nav 20 gadu, tas ir šīm, pa kurām ir 9 stāv, tur ir 60 gadi. Un tad vairumā viņas tās ir būvētas, nu tagad es atbraucu uz Ventspili, tas ir vieni 30-35 gadi apmēram tāds vecums viņām. Tagad tur vēl ir zināma rezerve, bet es biju kāpēc savā laikā pret, privatizācija, 9. māja, tāpēc, ka skaidrs, ka tās mājas ir morāli un fiziski, morāli pilnīgi droši šobrīd, fiziski aizvien vairāk noveco, un tie cilvēki, kas tur dzīvo, viņi paši nevarēs šīs mājas, nu, savākt, tieksim tā. Man doma bija tāda, ka neprivatizē, un tad pašvaldība būvē jaunas mājas, un tos īrnieks pārceļ uz jaunu māju, un tās vecās mājas, 9. tās spridzina gaisā vienkārši, nojauc un viss. Jo tam nav nākotnes, jo no blokiem viņas ir taisīts. Jā. Viņas nevar normāli nenosiltināt nekā. Nu, varbūt tas nav efektīvi. Jā. Nu, bet toreiz valdība nolēma, arī tiesa toreiz satveres nolēma, ka mums obligāti jāprivatizē. Nu, šobrīd ir noprivatizēts, un mēs vairs to neko nevaram darīt. Tas ir šobrīd mājas īpašnieku, līdzīpašnieku jautājums. Un, protams, ka tā problēma būs, un būs lūdzu visi tur pļavnieki un ķengaragi un arī mūsu pašdeņstā, un tas viss Latvijas būs grandioza problēma. Tā ir grandioza problēma, bet viņa būs pēc gadiem, nu jā, 15. Bet jāsāk viņu risināt tagad. Ja tā ir īrnieki un māja ir noprivatizējuši, nezinu, tur 50 ģimenes, kā viņi savā starpā vienosies? Viņiem būs nauda, viņi varēs nojaukt un uzbūvēt jaunu, nevarēs to izdarīt. Tā būs milzīga sociāla problēma, bet es biju pret to. Beidzot, Aleksējs ēpastā man bija atsūtījis tādu ierosinājumu. Viņš izteica atzinību Ventspils rotājumam svētkos un gribēja uzzināt, kur pilsētas doma pasūta šos dekors un vai ar to dizainu un ražošanu nodarbojas viens un tas pats uzņēmums. Vai būtu iespējams iesniegt Ventspils domē kādu alternatīvu projektu, piemēram, Ventspils augstskolas studentu dizainu, kur varbūt varēs likt ne centrālajā laukumā, bet varbūt tirgus laukumā vai pārvēns centrā? Ļoti labi. Mēs starp citu tagad analizējām decembra beigās, man liekas, vai janvāra sākumā. Analizējām taisni mūsu pilsētas rotājumu nu, Ziemassvētkiem un uz jauno gadu. Un mēs konstatējām, ka mums ir vajadzīgi kaut kādi jauni akcenti. Un ir šobrīd uzdevums komunālajai pārvaldei, saskaņojot ar Arturas pilsētu būvniecības nodoļu, izsludināt konkursu par idejām, ko mums vajadzētu mainīt, ko vajadzētu likt jaunu.
Un es nedomāju, ka būtu kaut kas jāmet ārā no tā, kas strādā, bet ielikt kaut kāds jaunas akcents, jaunas tehnoloģijas, kādas tagad ir attīstījušās, jo tas lielie pirkumi mums bija pirms kaut kādiem septiņiem, apmēram sešiem, septiņiem gadiem. Nu, lūk, ja kādam ir kādas idejas, laipni lūdzu. Vispār jau ir izstādes, nu, tur ķīnieši lielākie korifei, un tur var atlasīt daudz un dažādas variantus. Bet, protams, vajag arī zināt, ko tu gribi, jo ne visu, ko tu varbūt ienāk prātā, ko tu gribētu likt, tai vietai der. Līdz ar to jāredz piedāvājums un jāredz tā vieta. Tā kā, nu, mēs darīsim visu, lai nākošu gadu uz Ziemassvētkiem mums būtu kaut kādi jauni akcenti. Bet studenti var savus ideju. Nu, protams, taisa notrād, jo ātrāk, jo labāk. Tas arī mums bija šodien pēdējais jautājums. Pateicos jums par sarunu, līdz nākamajai nedēļai. Paldies, jā, uz redzi.